Re, viss ēters ir te! Par energoresursu, to skaita gāzes cenu pieauguma kompensācijām iedzīvotājiem, jau rīt lems Saeima. Taču vai ar tām būs pietiekami, lai kaut daļai sektu aizvien pieaugošos izdevumus? Un vai šobrīd, laikā pirms vēlēšanām, varam gaidīt, ka Saeimas deputāti centīsies viens otru apsteigt ar priekšlikumiem par atbalsta dāsnumu? Deputātu viedokļus uzklausīja Madara Līcīte. Lai lemtu par kompensāciju apmēru, svarīgi ņemt vērā, kādas ir finanšu iespējas. Tā uzsver Saeimas budžeta komisijas deputāte Iveta Benhena-Bēkena. Viņa norāda, ko sticis valdības piedāvātajam variantam. Vai tas ir pietiekams, tas vienmēr ir vērtējams, bet pirmais tas solis ir. Un līdz šim valdība ir pierādījusi to, ka mainoties apstākļiem tiek spērti un rasti risinājumi, kas palīdz vairāk pēc iespējas. Kritiskāk ir opozīcijas deputāti. Grozījumi ir atbalstām, taču lielai daļai iedzīvotāji maz spēs palīdzēt, saka deputāts Jānis Krišāns, kā piemēru minot straujo cenu kāpumu Malkai. Tas atbalsts pat šodien nekompensē to, ko jau pensionāri ir pazaudējuši. Ja pagājušajā gadā to malciņu cilvēki pirka pa 60 eiro mašīnu, šodien viņi jau maksā 300 un 320, nu tad parēkiniet, kā tas pensionārs tur dzīvos, arī tur, kur netkāp savu māju. Tās izmaksas vajadzētu būt mazākas, bet nekā. To, ka ar piedāvātajiem pabalstiem nepietiks, turklāt pārmērīgās birokrātiskās procedūras cilvēks nostādīs. Lūdzēja lomā savā paziņojumā norāda arī Zaļo un Zemnieku savienība. Un visticamāk dažādi. Vairāk vai mazāk devīgi priekšlikumi deputātiem rīt būs. Arī pozīcijas deputāti atzīst, ka atbalsta pasākumus var nākties pārskatīt. Tiesa, ja cenu kāpums turpināsies. Paredzu, ka šajā reizē Saeimā pieņemsim valdības pieņemto likumprojektu un tālāk vērtēsim, skatīsimies, kas ir tās lietas, kas notiek tirgu un kā klājas iedzīvotājiem. Es pieļauju, ka varētu būt arī kādi labojumi, taču tur jāskatās, jo viss galu galā beidzās un sākās ar finanšu pieejamību. Plānots, ka likumprojektu rīt Saeima pieņems galīgajā lasījumā. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.